Sirsnīgais duets viņš un viņa ir divu jaunu un talantīgu cilvēku apvienība. Viņš, Freds Ormēns, lielisks mūziķis, džeza saksofonists, dziesmu autors un dziedātājs no Francijas. Viņa, slavenā Baltijas pirmā dāmu saksofonu kvarteta Next dibinātāja un soprāna saksofoniste, lielās mūzikas balvas ieguvēja Ilze Leiņa. Šoreiz ar pasteigu koncertu Latvijā, Ilzes dzimtajā Madonas pusē. Es esmu Madonieta un dzimusi Ērgļos, augus Madonā, mācījusies violi Madonas bērnu mūzikas skolā. Un šeit, tieši Kalnagrevās, es arī esmu muzicējusi, gan pavisam maz ar Ārti Kumsāru, ar folkloras kopu, gan vēlāk ar violnieku šķiet ansambli un saksofonu kvartetu. Un, jā, nu, man ir ļoti laba sajūta. Un te arī ir īpaša aura un te ir skaisti. Šī būs brīnišķīga iespēja visiem Madonas novada viesiem baudīt noskaņu koncertu vietā, kurā varbūt kādreiz kāds vispār nav bijis, jo braucot garām pa šoseju, to, ka kaut kur kalnā ir Biksēras muiža ar brīnišķīgu vidi, skatu laukumu, to varbūt nemaz nezinu. Ilzes mūzika būs tieši tā, kas mums atvedīs šurp. Koncerts ir fantastisks, un mūziķi ir augstas klases, un tik daudzveidīgi, un ir tādi pārsteigumi. Es, protams, zināju Ilzi kā mūziķi, kā meiteni, kas nāk no Madonas, ka viņi ir tik daudzveidīgs mūziķis un arī dzied, un tas ir pārsteigums. Un vispār šis koncerts ir dāvana, absolūta dāvana mums klausītājiem. Interesanti, ka savus ceļus abi mākslinieki krustojuši ne tikai uz muzikālās skatuves, bet arī dzīvē. No jau 15. Gadu viņi dzīvo Francijā, savā meitā Maijai, Ievai un Kristai pūrā liekot gan Francijas kultūrvēsturisko mantojumu, gan latvisko dzīves ziņu. Pateicoties mūzikai un tas, ka mēs esam saksofonisti, mēs satikāmies. Citādi mēs nekādīgi nebūtu satikušies, es domāju. Nu, un pēc tam pagāja tomēr vairāk gadi, ka mēs varējām pieslīpēties un tomēr izdomāt, kā varētu saspēlēties kopā, jo mēs esam no diviem dažādiem žanriem. Es esmu vairāk klasiskā mūzikas spēlētāja un Freds ir vairāk džēzu, pop, funk saksofonists, arī ģitāris, dziedātājs. Nu, līdz ar to mums tas viss kaut kā jāmēģina apvienot. Je suis saxophoniste, hein, c'est mon instrument. Es esmu saksofonists, taču labprāt spēlēju visus mūzikas instrumentus, tāpat kā teju visus žanrus. Ir svarīgi sajust atgriezinisko saiti ar klausītāju, un es to sajūtu. Redzu, ka cilvēkiem patīk, un tas iedvesmo mani. Nevelti mans moto ir iepriecini citus. Kā stāsta Ilze, pa šiem gadiem Latvijā sniegti jau vairāk nekā 70 koncerti, un katra atkal tikšanās ar klausītāju ir īpaši saviļņojošs brīdis. Savukārt Freds mūs pārsteidz ar savām latviešu valodas zināšanām. Es saprotu visu, bet es runāju mazliet. Labāk franču, francūzi? Jā? Yeah? Ok. Man patīk mūzika un svētki. Patīk būt Latvijā un spēlēt gan lielās pilsētās, gan mazos ciemos. Kad man jautā, kādēļ izvēlējos latviešu meiteni, man ir tikai viena atbilde. Latvijā sievietes ir tuvāk dabai. Viņas pašas ir kā rīta rasa saulēktā. Es ceru, ka mūsu duets attīstīsies un tagad bērni mazliet paaugušies un tagad mēs varēsim vēl vairāk ieguldīt enerģiju un ļoti ceram, ka pandēmija norimsies, ka varēsim pēc iespējas vairāk arī koncertēt arī Latvijā. Nākamgad jau 10 gadu kopš spēlēm kopā, viņš un viņa, un joprojām turpinām apbraukāt Latviju. Vēl ir ļoti daudz, ļoti daudz, kur koncertēt. Tā kā mums ir vesels mūšu priekšā vēl. Sandra Zariņa, Elvis Āzers, Red TV.